Atgriežamies pie aktualitātēm Latvijā. Ceļu kvalitāte daudzviet laukos joprojām rada problēmas gan iedzīvotājiem, kuru mājas atrodas grants ceļa tūmā, gan uzņēmējiem. Pirms 7 gadiem uzņēmums Latvijas autoceļu uzturētājs veica eksperimentu Rēzeknes novadā grants autoceļu Malta Priežmale, noklājot ar dubultās virsmas segumu. Kaut gan šo virsmu noturība nav tik liela kā asfaltbetona segumam, to uzklāšanas izmaksas ir 4 reizes mazākas. Turpina Latgales kolēģi. Rēzeknes novada Bērzgales pagastā atrodas 5 valsts autoceļu krustpunkts. 4 no tiem joprojām sats grants segums ar dubulto virsmu pārklāts ir vienīgi ceļš Bērzgale-Vonogova-Rogovka. Viens no problemātiskākajiem ir ceļa posms Bērzgale-Lendži. Ceļa malās atrodas daudzas dzīvojamās ēkas, zemnieku saimniecības, rudenī pa šo ceļu brauc skolēnu autobusu. Noiet greideris pa ceļu izgreiderē un paiet kaut nepilnu nedēļu un atkal ceļš tas ir, tā visu vienā trepēs. Veci cilvēki mēs nevaram ar velospēdu aizbraukt, jo te nevar pagriezt to velospēdu, ir kāpnes. Vīrs uz gultas man guļ, jācilā, jāvadā, grūti ir. Piemēram, nezinu, kā lai, kam lai to palīdzību prasa, ja būtu vēl ceļš te kā ceļš. Neapmierinošā ceļu kvalitāte kavē arī turismu attīstību lauku teritorijās. Tagad varbūt mums nav tādi lieli autobusi nabraukoja, bet agrāk bija tā, ka piņemsim, kā uzzunoja, kā pazagrīžās, nu tūmužam izi to ceļa, viens ūtris razagrīžās, ir to liek nabrauc. Skaļīs, neišūt lauzēt autobusu pie tādam bedrē. Latgales reģionā ar dubultās virsmas segumu pēdējo 3 gadu laikā ir noklāti 160 km ceļu, aptuveni 100 km no tiem Rēzeknes novadā. Šis segums uz šiem ceļiem ir izvēlēts tāpēc, ka tur ir mazāka noslodze, mazāka intensitāte pārvietošanās, bet tur notiek saimnieciskā darbība. Dubultās virsmas segums kalpo 5 līdz 10 gadus, pēc tam jāveic atkārtota virsmas apstrāde. Tomēr, salīdzinot ar asfalta segumu, intensīva kravas autotransporta kustība pātrina dubultās virsmas ceļa sabrukšanu. Nu, līkumi izsist ir. Visās līkumos iekšējā malā ir izplēst. Nācies diezgan asā tonī runāt ar uzņēmējiem, ar sevišķi meža izstrādātājiem, kuri absolūti neskatās, ko viņai sevis atstāja. Gan nobraukt ceļa klātņu malas, gan vienkārši izdomā smagsvara tehniku izkraut turpat uz šāda ceļa seguma un ar kāpru ķēdēm vienkārši pārvietoties pa šo ceļu. Šogad ar dubultās virsmas segumu Latvijā tiks noklāti vēl vairāk nekā 30 km ceļu. Tomēr par to kvalitāti un kalpošanas ilgumu atbildība jāuzņemas ne tikai valstī, bet arī pašiem iedzīvotājiem. Māra Skredele, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.